un sadarbības partneri vai potenciālajā sadarbības partneri, kā es pieteikumā pieteicu visus semināru pieteikumā pieteicu visus tos, kas runās vēl papildus mums muzeja speciālistiem. Šis ir viens no radošā muzeja sesijas pasākumiem, un šodien mēs mēģināsim diskutēt, mēģināsim atklāt vairākas formulas par to, kas ir radošais muzejs. Bet ir tā, ka es esmu vairākiem no klātesošajiem, gan muzeja speciālistiem, gan skolotājiem, gan reklāmistiem, gan sociālo mediju pārstāvjiem, gan ģimeņu portālu pārstāvjiem prasījusi, lai viņi padomā par savu radošo muzeju. Es ceru, ka diskusiju laikā un jautājumu atbilžu laikā mēs tikai nonāksim pie konsensusa, bet tomēr mēs atklāsim arī tās dažādās lietas, kā lietotājs uz mums skatās, kā mēs skatāmies uz lietotāju, un ka mēs ne tikai nonāksim pie konsensusa, bet mēs patiesībā tomēr iezīmēsim tādus tā kā cīņas punktus, jeb risināšanas punktus, un tā vietā, lai nonāktu pie kopīga risinājuma, viena kopīga risinājuma, kurš nekad nevar būt, mēs nonāksim pie tā, kad mums sadarbojoties šie dažādi aspekti, kas ir radošais muzejs, kas ir 21. gadsimta muzejs, kas ir laikmatīgs muzejs, kas ir moderns muzejs, visu kopā varēsim to risināt. Bet, lai es pastāstītu, kas ir mans vai Domnīcas Creative Museum radošais muzejs, lai mēģinātu atklāt mūsu formulu, man ir jāpastāsta, laikam, kas ir Domnīca pati par sevi, jo tad, kad es pateikšu, kas ir Domnīca, tad jūs sapratīsiet, kas ir mūsu radošā muzeja formula. Un arī man ir jāatbild uz jautājumu, kāpēc tieši pašlaik, jau 6 mēnešus iepriekš mēs esam nodibinājušies, kāpēc tieši pašlaik šāda domnīca, šāds think tanks ir nepieciešams. Un kā jūs zinat, ja think tank jēdzienu lieto ārzemēs, tad tam ir uzreiz arī tāds politiska pieskaņa, jo tas ir par lobēšanu, tas ir par pārstāvēšanu, un patiesībā šeit ir laikam vairāk nekā gribēju pateikt. Mēs gribam veidot priekšstatu par modernu un sociāli aktīvu, sociāli iekļaujošu muzeju, bet mēs gribam to darīt visi kopā. Mēs gribam to darīt ne tikai kā muzeja speciālisti, ne tikai kā muzeologi, bet mēs gribam to darīt ar savu lietotāju palīdzību, starpniecību un sadarbojoties. Tātad mērķis Domnīcai ir būt nozares radošuma avangardā, un pirms es runāju tālāk, man ir jāatzīmē, ka es pati laikam pārkāpšu tās 20 sekundes slaidam, kaut gan es centīšos nepārkāpt. Un mēs ar savu mērķi būt avangardā, ko varbūt kāds no jums apstrīdēs arī šo jēdzienu, gribam apliecināt kompetenci, profesionālu varēšanu un motivēt darboties komandā. Kā jau es teicu, muzejniekus un sadarbības partnerus un iedvesmot ar kritikas palīdzību. Un kritiku šajā gadījumā, es domāju, ne tikai pelšanu, bet es domāju tiešām analīzi, profesionālu analīzi no visām iesaistītajām pusēm. Un atbildot uz jautājumu, kāpēc tieši šobrīd, tad man jāiezīmē vairāki akcenti. Neraugoties uz sociālo krīzi, un tā rezultātā muzeji ir sākuši mainīties. Patiesībā šeit ir tāda dīvaina dilemma. Ir notikusi krīze, un tajā pašā laikā muzeji ir sākuši kļūt pieejamāki sabiedrībai. Tieši tāpat kā jebkura kultūras institūcija, un es šeit neatklāšu nekādu noslēpumu, kā tieši pirms 25 gadiem tieši šāda pati situācija bija Lielbritānijā, un kopš tā laika Lielbritānijas muzeja ir tāda, ka mēs gribam viņiem līdzināties. Līdz tam laikam, jebkurš speciālists, ar kuru jūs parunāsiet, kas ir nozarē 30 gadus, jā, arī pie mums pirms 20 gadiem nebija mārketinga nodaļas vai mārketinga budžeta. Jā, arī mēs bijām elitāristi. Nevis elitāristi, ka pie mums nāca tikai miljonāri, bet elitāristi, ka tās smagās durvis nevarēja atvērt, un ka mēs nebijām spiesti domāt par apmeklētāju. Un šis ir
ir brīdis, kad muzejs kļūst, patiesībā jau kādu laiku iepriekš, muzejs kļūst no muzeja par priekšmetu, par muzeju priekš cilvēka. Un varbūt kāds no jums šeit mēģinās apstrīdēt, ka visu laiku tā ir bijis. Diemžēl, vai par laimi, lai būtu šīs pārmaiņas iespējams, visu laiku, lai tomēr tā nav bijis. Un mums šķiet, ka līdz ar šo krīzi, līdz ar šo iezīmēšanu, šo pārējais iezīmēšanu, tāda vieta diskusijām ir tieši vietā un laikā. Tad, protams, es paņēmu grāmatiņu rokā, lai parādītu jums arī taustāmā veidā, ne tikai virtuālā veidā. Protams, ka jūs jau pamanījāt droši vien, ka arī Creative Museum ir atsauce uz kādu tālāku, lielāku plānošanas dokumentu, un tā ir Creative Europe. Un tas ir plānošanas dokuments, kas 14. 20. gada Eiropas prioritātes iezīmē. Tie ir līdzekļi, tā ir prioritāšu stratēģijas iezīmēšana, tas ir dokuments, uz kuru balstās arī Latvijas kultūra politika izstrādājot, pēc tam tālāk radošo Latviju un visas tās aktivitātes, kas saistās ap Radi Latviju un šīm radošajām lietām un radošo industriju uzsvērumu. Kaut gan šeit es uzreiz gribu apgāst, ka tā nav vienīgā prioritāte. Patiesībā, lai radošās industrijas attīstītos, ir nepieciešams patērētājs, lietotājs, apmeklētājs. Un tikko pirms 2 nedēļām Briselē bija Eiropas komisijas organizētā lielā konference par šo plānošanas dokumentu. Un jūs redzat, uz vāka grāmatiņā un arī konferences nosaukums bija Eiropas auditorijas. Apmeklētājs ir tas, kas vienalga, vai viņš ir operas, teātra, kultūras centra vai muzeja apmeklētājs, viņš ir šī dokumenta centrā. Diskusiju laikā es būšu priecīgi atbildēt uz jautājumiem par šo dokumentu un par plānošanu un arī par mūsu domnīcas pienesumu šajā sakarā, bet vēl ir, manuprāt, ir pienācis laiks runāt arī par muzeju ekonomiskās atdeves kontekstā. Un šis būtu tas jautājums, kur visbiežāk saskarās muzeju un naudas devēju vai kultūras institūciju un naudas devēju. Attiecības saskarās tādā diezgan strupceļa formā, jo, kad es runāju par ekonomisko atdevi, es nedomāju, ka muzeja kādreiz kad pelnīs paši un nodrošinās savu eksistenci. Ja tas ir, muzeja ir dotējama lieta, muzejs ir bezpēļņas institūcija pēc definīcijas, pēc ICOM definīcijas un pēc pārējām. ICOM ir Starptautiskā Eiropas muzeju komiteja, kurā ir atkal dažādas apakškomitejas. Bet muzejs ir tā vieta, kurā ir jārada konkurētspējīgs pakalpojums un jāmotivē cilvēks atstāt naudu gan kafejnīcā, restorānā, programmās. Tajā pašā laikā muzejs var būt kā viena no reģenerācijas plāna sastāvdaļām. Varbūt, ka cilvēks ne tieši jūsu muzejā atstās naudu, bet viņš atstās visapkārt, kas ir jūsu muzejā. Tā ir pierādījies citās valstīs, un es domāju, ka tas ir procesā. Jūs redzat, viss, kas ir tie uzstādījumi, un kāpēc tieši tagad viņi ir tādi ar vēlamo un ar skatu uz 2020. Es gribēju teikt, ka gribētos jau agrāk, bet ļoti realistiski domājot, 5 gadu laikā kaut kas mainīsies, bet tā fundamentāli varētu uz to 2020 gaidīt. Un tad vēl nepieciešamība runāt par laikmetīgu muzeju pakalpojumu produktu. Sapratne par to, ka jāievieš inovācijas arī muzeja sektorā, kultūras mantojuma sektorā un digitālo stratēģiju muzejos aktualizēšanu un popularizēšanu. Un tas ir tie 6 galvenie punkti, kāpēc tieši tagad un kāpēc tieši pašlaik. Tad, kā jau es teicu, mēs, ne tikai mēs, es domāju, ka visi muzeja speciālisti, mēs
mēs iespējams gribam būt avangardā šīs idejas virzīšanu, bet mēs gribam koncentrēties uz citādu muzeju, uz atvērtu, iekļaujošu sociālu atbildību. Un es gribētu, lai tas ir ne tikai komunikatoru darba valodā stratēģijas rakstot vai savus nodeļas plānus rakstot, bet lai tas ir tiešām muzeja valodā, kad mēs runājam ar savu lietotāju, lai lietotājs, lai mums nav šī valoda vienkārši šie termini jālieto tikai tāpēc, lai saprastu, ka mēs tā domājam. Bet, ka mēs tiešām tā domājam, un šie termini nolasās mūsu praksē, nevis teoretizēšanā, nevis diskutēšanā par to. Un, protams, ka, atkal, es domāju, ka es nevienam šodien neatklāju, nevienu ābeci. Bet sabiedrība mainās un muzejām jāspēj mainīties sev līdzi. Un man patika viens no komentāriem manā tikko pieminētajā konferencē Eiropas komisija, par ko es nekad nebiju iedomājusies, viens kungs teica, bet opera, tad, kad tika radīta, viņi taču tika radīta, lai, patiesībā viens no iemesliem, lai cilvēki atnāktu un izrādītu savas kleitas. Un patiesībā operas izrādes laikā sākotnēji netika nodzēstas gaismas. Tas nozīmē, ka tajā laikā jau tika domāts par to, lai tas, kas atnāk, justos piederīgs, apmierināts, un tikai tad, kad viņš jūt, ka tā organizācija ir viņa, viņš nāks un būs piederīgs un līdzatbildīgs par to. Tā kā šis ir tikai viens mazs piemērs, bet es domāju, tas parāda arī to, ka mums nav jāsaka, ka ir tā, ka sabiedrība mūs vairs nesaprot. Iespējams, ka ir tā, ka vienu brīdi ir bijis tā, ka kultūras institūcijas sabiedrības maiņu nespēja uztvert un nespēja sekot viņai. Un tagad ir tas laiks, kad mums tomēr, es nerunāju par akadēmisko kvalitātes latiņu vai zinātniskā darba kvalitātes latiņas nolaišanu. Es vienkārši domāju par to, ka katram ir jārunā atbilstošā valodā. Zinātniekam ir jākomunicē zinātniski, bet tieši tāpēc mums ir reklāmisti, komunikācijas speciālisti, lai viņi to tulkotu. Un tad es nonāku arī pie Domnīcas radošā muzeja. Un patiesībā ar šo man prezentāciju tūlīt arī noslēgsies, kas ir mūsu radošais muzejs. Muzejs kā radošuma un izaugsmes priekšnosacījums, veicinātājs un attīstītājs. Un, ja es to pasaku īpašības vārdos iedomāju, ka tagad iedomājieties visi iedomājieties personu, kā viņi izskatītos, kā viņi rīkotos, ja viņiem būtu visas šīs īpašības. Un patiesībā muzejam ir jābūt tikpat dzīvam un tikpat spējīgam reaģēt un būt tikpat patīkamai personai, kā šī izveidojās, ja viņai šīs visas īpašības piemīt. Radošs, iedvesmojošs, dzīvīgs, iekļaujošs, pieejams, labi personai varbūt visas šīs īpašības nepiestājas. Apmeklētājiem draudzīgs, atvērts, konfliktus risinošs, diskusijas raisošs, sociāli atbildīgs muzejs kā sociālo pārmaiņu aģents, inovācijas veicinošs un radošās industrijas atbalstošs. Un ir tā, ka muzejs nav radošā industrija. Muzejs ir radošās industrijas atbalstītājs. Mēs varam, ja mēs ļoti gribam, mēs sev, protams, varam ieskaitīt arī radošo industriju nedaudz tā kā saimē, bet tajā pašā laikā mēs esam ļoti nozīmīgs spēlētājs, lai radošās industrijas tiktu atbalstītas. Jo velosipēdu arī var izgudrot vēlreiz no jauna, bet tajā pašā laikā ir vērts atnākt uz kultūras institūciju, kas šo velosipēdu glabā jau vairākus gadu desmitus un paskatīties, kā šis velosipēds ir izgudrots. Un radīt kaut ko uz tā bāzes, radīt kaut ko inovatīvu. Tā kā, iepazīstinot jūs ar radošo muzeju, es domāju, Domnīcas veidolā, mēs arī pasakām, uz ko mēs strādāsim. Un viss šis ir mūsu prioritātes. Lai tas nav tikai, tagad es jums tā ļoti skaisti visu sarakstīju, lai izskatās, ka es vēl no kāds grāmatiņas to norakstīju, vai no kāda plānošanas dokumenta, bet es domāju, ka mēs strādājam tā, un mēģinam ar jums kopā strādāt tā, lai uz 20. gadu, vai uz 25. gadu, vai uz 30. gadu, kā Ancis teica, lai viņam mazbērniem būtu prieks atnākt uz muzeju, bet es tomēr domāju, lai daudz agrāk mums būtu prieks. Jau tagad ir prieks, un man tūlīt kolēģi pārmetīs, ka es kā tikai nākotnē skatos. Bet lai mums būtu prieks nākt uz muzeju, lai apmeklētājiem būtu prieks nākt uz muzeju. Un tad, ja jums ir idejas, kā sadarboties